Nu, labdien, atkal Kristīnīte. Sveika, sveika. Nu, un šodien mēs turpināsim sarunu par tīkla veida mārketingu. Un šodien mēs parunāsim, kāpēc mēs esam izvēlējušies taisni šo kompāniju, ar kuru mēs strādājam. Un tu būsi pirmā, kas man to pastāstīs. Kāpēc tu izvēlējies? Es izvēlējos tāpēc, kad laiks iet un iespējas mainās. Un arī šobrīd izvērtējot, kāda ir situācija pasaulē un valstī, kurā mēs dzīvojam, mēs ejam līdzi laikam. Un jā, tāpēc arī es sāku meklēt un atradu ļoti interesantu, ļoti, ļoti, kā lai min, plašu kompāniju, kas ir pa visu pasauli, bet es to varu darīt no mājām. Bet tev bija svarīgs produkts vai pati kompānija vai komanda, kas tev lika izvēlēties tieši šo kompāniju? Jo kompānija tev ļoti daudz un parasti tīkla veida mārketinga kompānijās ir arī ļoti labi produkti. Un tāpēc ir samērā grūti izvēlēties nu, to kompāniju, ar ko sadarboties. Kādi bija tavi kritēriji, ka tu izvēlējies taisni šo kompāniju? Mani kritērija bija tādi, ka pats primārais, kāpēc es vispār iepazinos un ieraudzīju šo kompāniju, šo iespēju, jo man visbūtiskākais bija produkts. Jo tā kā biju uzzinājusi, kad ir visādas veselības, nopietnas veselības problēmas, kur ārsti tā kā minēja, ka visu mūžu jādzerbūs zāles, stipras zāles, bet es nolēmu, ka es to nevēlos darīt, ka es gribu ar dabīgām lietām savu veselību celt un atveseļot. Un tāpēc es sāku meklēt variantus un tā sastapos ar šo kompāniju, kur ir vienkārši unikāls produkts. Nu, cita tāda nav. Nu, tiešām tādu. Es vismaz citu nezinu, neesmu dzirdējis. Tas ir tas, kas mani uzrunāja. Kas vēl ir būtiski kompānijai, kad viņa nav vienu vai divus gadus, bet ka viņa tomēr ir, kā saka, pusaudzītis izdzīvojusi visas savas lietas, kā katrai kompānijai, un viņai ir jau šogad paliek 10 gadi. Nu, 10 gadi tas jau ir tāds ritīgi, kā saka, nobriedis, stabils, interesants, un ar, kas man vēl ļoti patikās, komanda. Kāda tur ir cilvēki, ar kādiem mēs iepazīstamies. Un jā, ir liels prieks, kad viņi ir ļoti, ļoti līdzīgi domājoši mums. Un tas arī man ļoti, ļoti ir svarīgi, lai cilvēki ir tendēti uz izaugsmi. Un jā, mācītos, ceļotu, atpūstos, draudzētos, nopelnītu un paši. Es domāju, ka vienkārši forši, ka tu vari dabūt visu ar vienu, kā saka, Visu vienā, vai ne? Visu jā, jā. Nu tieši tā. Gan draugi, gan biznes, gan nauda, gan veselība. Super. Jā. Man ir liela pieredze vispār par šīm kompānijām. Es esmu darbojusies dažādās kompānijās. Un man arī pazīstamie tāpatās darbojās dažādās kompānijās. Tā kā man bija to salīdzināt. Piemēram, mani pašā sākumā uzrunāja mūsu Latvijas komandas līderis, jo nedēļu iepriekš es biju uz pārunām ar citu kompāniju, un man taisni līderis atgrūda. Šeit sanāca taisni otrādi, ka man patika nu, tas cilvēku loks, kas tur ir iekšā šajā kompānijā, un, protams, arī tad ir produkts. Un tā kā tu teici, vecums 10 gadu, tas ir tiešām ļoti labs vecums, jo ir man arī pieredze bijusi, kur tu startē ar jaunu kompāniju, kura tomēr neiztur tos pirmos 2-3 gadus, vienkārši viņu nespēja pavilkt to, ko ir solījusi. Un bija laba kompānija un jau komanda liela, bet vienkārši kompānija pati neizturēja. Nevarēja nu, visu to pavilkt, ko bija sasolījusi. Tā kā 10 gadi, tas tiešām ir ļoti labs vecums. Tas ir arī labāk nekā 50, 60 vai vēl labāk, vai vēl vairāk. Tas ir vispār ideāli.
Un kas, piemēram, man vēl patika, ka ļoti labi līderi, un tā kā tu teici, tu jūties ar viņiem uz viena viņa. Tad tie nav tikai tendēti uz naudu, bet ir arī uz ģimenes vērtībām, uz garīgām vērtībām, tas viss kopā sanāk tiešām tāds foršs koktēls. Un arī, un, protams, arī pats kompānijas prezidents, kas arī ļoti tāds kolorīts foršs cilvēks, kurš šajā kompānijā ir izveidojis visu to labāko paņēmu no marketingiem, no tiem citiem klasiskajiem un dinārajiem un izveidojis kaut ko unikā. Tāda marketinga nav, kāds ir šai kompānijai. Tāpat tās arī produkts, tā kā tu teici. Ko tu vēl vari pastāstīt, piemēram, kas tas ir par produktu? Es jau gribu saglabāt intrigu. Par produktiem mēs parunāsim nākošajā video, bet nu tā, virspusēji. Virspusēji varētu pateikt, jā, viņiem arī ir savs nosaukums, ir anti-aging product line. Tie, kas zin, tie arī saprot, ko tas nozīmē. Un tas ir ļoti svarīgi tiem cilvēkiem, kuriem rūp sava veselība, savs skaistums jā, no naturālām lietām. Nu, tas tāda intrigai. Tie, kas pieturās pie dabiskām lietām, tiem šis produkts patiks, vai ne? Jā, es domāju, ka viņiem noteikti patiks, tāpēc, kad arī tiem produktiem ir kašers un halala certifikāti, un tie ir tādi, kurus ikdienā, kura katra kompānija iegūt nevar. Nu, tiešām, gribēdami nevar, nopirkt viņu nevar, viņu var tikai, kā saka, nopelnīt tiešām ar produktu, ar kvalitāti, un tas ir ļoti, ļoti būtiski. Jā, un kas man vēl ļoti, ļoti patīk, ka tai kompānijai pašai ir sava noliktava. Tad ir tā, ja gadījumā grib kaut ko pielikt klāt vai pasūtīt, tur vēl kaut ko vienmēr var sazināties un arī sakomplektēt kaut vai arī savu, ja tu tur vairākas reizītes izdomā kādu produktiņu jau pirmajā nedēļā sūtīt, var arī sazināties, nokomplektēt un sūtīt. Jā, tā kā vienā pasūtījumā ir ļoti pretīm nākoši. Arī pašiem sava ražotne, ne? Jā. Pašiem sava ražotne, pašiem ir sava noliktava. Piegāde ir ļoti ātra. Nu, vēl varu pačukstēt, kad mēs sūtām produktiņu no Vācijas noliktavas. Un atnāk ļoti, ļoti ātri. Citreiz tiešām pat 7 dienās. Tas, man liekas, ļoti ātri šajā situācijā, kad es zinu, ka ir citi kaut vai, nu, pakomāti, kur Latvijas, kā saka, pa Latvijas teritoriju citreiz jāgaida pa 10 dienas, un tad, man liekas, tas ir liels plus, ka var no ārzemēm atsūtīt pa 7 dienām, vai ne 7, 9, kā kur reizīt, jā. Nu, jā, nav tik traki, jā, var arī drusciņu pagaidīt, ja notiek aizkari, jo kompānijai bieži ir dažādas foršas akcijas, vai ne, un nu, sanāk, tomēr visu saražot to daudzumu, nu, sanāk citreiz arī drusciņu pagaidīt, un, nu, bet tas nav tas trakāk. Jā, un kas man vēl ļoti, ļoti patīk, ir tas, ka viņi nebeidz pārsteigt. Ne tikai ar produktu, bet ar pasākumiem, ko kompānija rīko, ka šovasar arī bija unikāls pasākums Panamā, tā kā iedzīvošanas spēles, un man liekas, tas ir ļoti, ļoti interesanti tādiem sportiskiem cilvēkiem, azartiskiem, kur varēja vinēt Teslu. Un ir arī kolēģis, kas vinēja Teslu. Man liekas, tā ir, wow, kolosāla iespēja, piedzīvojums un dāvanas. Un ļoti, ļoti daudz dāvanas. Un kam tad nepatīk dāvanas, vai ne? Kā es saku, mazie svētki katreiz, kad atbrauc kurjers. Jā, tā ir. Un tās vietas, kur parasti notiek visas tie ceļojumi un pasākumi, parasti arī ir pašā augstākajā, nu, kvalitātē un tās labākās vietas. Jā, tā kā ir uz kurieni augt un censties uz kurieni tikt. Es no dažām kompānijām esmu bijusi, jā, kur kompānijas, piemēram, uzsauca ceļojumu. Tā kā, nu, arī un no šīs kompānijas, es domāju, nākošu gadu brauksim kādā kādā ceļojumā, varēsim sabildēt un arī vēlāk parādīt bildes. Un varbūt tu vari padalīties kādas, kā tavu prāti, pieņemsim iepriekšējās kompānijās,
tavuprāt, cik daudz darbs ir jāizdara, lai tevi kompānija tā kā atalgotu par tavu izdarīto darbu, un vot tu varētu aizbraukt jā ceļojumā vai kaut kādas cita veida dāvanas saņemt, kā tev šķiet, vot salīdzinām ar šo kompāniju, vai tas ir reāli, nereāli, vai kaut vai no malas jaunpienācējs arī, vot es gribu tagad uz Ēģipti, tur plānojas liels, milzīgs patākums. Jā, pieņemsim, vai viņš var to izdarīt. Cik ilgā laikā viņš to var izdarīt, vai tas vispār ir iespējams? Iespējams vienmēr ir viss, jā, bet nu, sevišķi šobrīd līdz 30. septembrim ir tiešām tāds superīga iespēja, ka cilvēks startējot nopietni biznesā, viņš var iegūt dāvanā gan ceļojumu uz Ēģipti, vienā no tādām krutākajām viesnīcām, un vēl dabūt dāvanas papildus tam visam. Tā kā, nu, iespējas, protams, ir. Bet runājot tik ātri, nu, parastā veidā cilvēks var nopelnīt naudu un tos ceļojumus. Šajā kompānijā tas ir izdarāms, nu, samērā ātri, salīdzinot, kā ir bijis mana citās kompānijās, ka tu nu, daudzus gadus, pat nu, 5-6 gadus strādājot, tu pat ritīgi nevari redzēt to naudu, ko tu nopelni, jo tā nauda visa aiziet, lai tu veiktu ikmēneša pirkumus. Bija līdz tādam stulbumam, ka cilvēki ņēma pat kredītu, lai varētu ikmēneša pirkumu taisīt. Un tā māja tev pilna piegāsta ar produktiem, kas tev nemaz nav vajadzīgi. Bet lai tā aktivitāte tev būtu, lai tu saņemtu kā kaut kādu tās naudu, nu viņa bija jāreiz. Šeit mums kompānijā ir ļoti minimāls ikmēneša pirkums, kas mums vienmēr pat pietrūkst, mēs labprāt lietotu vairāk produktu. Un nopelnīt cilvēks jau var pirmajā mēnesī, ja viņš kārtīgi sāk strādāt, ķerās nopietni klāt, viņš jau pirmā mēnesī var reāli dabūt naudu sev uz kartu. Tā kā, un vēl ir tas liels pluss, kas man piemēram patīk. Cilvēks, ja viņš veic aktivitātes pirkumu pirmajā nedēļā, tad viņš var sekt šo pirkumu 100%. Jo ir kompānijas, kur tu piemēram vari ņemt produkciju, un vienalga tev jāmaksāja 50% no savas skaba. Un tu nekad nevari izņemt pilnīgi visu savu naudu ārā. Viņa stāv tev tur iekšā, nu tā kā tu esi uz ātri, ne? Tev žēl pamest, un ārā visu arī nevari dabūt. Šeit tas tā nav. Šeit tu vari 100% pirmajā nedēļā no kompānijas, ko tu esi nopelnījis, samaksāt, un tev mierīgs ir. Tev no savas kabatas, no ģimenes nav jāatrauc. Tas arī ļoti liels pluss ir. Nu, un man tāds jautājums, jā, kam atveno, ja? Man tāds jautājums, pieņemsim, kam radās vēlme, jā, un vispār interesē, viņi prasīto, kāds ir tas vecuma ierobežojums, kurā es drīkstētu arī, nu, es gribu tagad tur nopelnīt, nezinu, naudiņu vai ceļojumu vai vienalga ko, no kāda vecuma, pieņemsim, var startēt jau šajā kompānijā? Un līdz kādam, vai ir vecuma ierobežojums, kā saka? Var startēt, protams, no 18 gadiem, un ierobežojumi nekādi nav. Mums ir cilvēki, kas ir 60-70 gadīgi, un braucu, tā kā tu teici, uz to Panamu, jau uz to pasākumu, kur 70 gadīgi cilvēki brauc un bauda dzīvi, tā kā jebkurš vecums, kurām interesē vienkārši interesanta dzīve, un kas grib pats savu biznesu, bet bez riska. Nu, tad viņam ir lieliski iespēja tiešām šeit startēt un pamēģināt. Nu, tieši tā. Un kad... Jā, iespējas arī ir dažādas. Cilvēks var startēt. Nu, mums ir seši varianti, kā cilvēks var startēt šajā biznesā, tā kā Izraela ir. Mazāku sumiņu, lielāku sumiņu, nu, cik tu gribi pelnīt ar tādu naudu, arī var startēt. Jā, tieši to arī gribēju pieminēt, kas man arī ienāca uzreiz prātā, kas man patīk. Es zinu, ka iepriekšējās kompānijās, kurās es biju, tur katru mēnesi no nulles ir jāuztaisa kaut kāda kvalifikācija. A šeit, kas man arī ļoti iepatikās, kad es pērkotu sev to produktiņu, to, ko man vajadzēja manai veselībai vajag, es uzreiz varu tā kā palikties kaut kādā pakāpē.
Un kas man patīk, ka viņa, tu vienreiz viņu iegūsti, un to viņa nepazūd. Un tas ir ļoti, ļoti forši, un īpaši tiem cilvēkiem, kuriem patīk tāda, nu tā spēles spēlēt, nu sasniegt lielākos mērķus, nākamo pakāpienu un tiekties augstāk, augstāk. Un te ir tas, tā foršā iespēja, ka pieliekot starpību, tu jau vari, tu jau esi nākamajā trepītē, jā, un Un pēc tam pieņems, tu esi gatavs un tu redzi, ka tev viss ir forši patīk, un tad tu droši piemaksā kaut kādu starpību, vēl pērcā to pašu produktiņu, nevis kādam atdod vienkārši naudu. Tu jau sasniedz vēl solīti. Un galvenais tas, ka tas tev paliek uz visu mūžu. Tas, man liekas, ir tā forši. Kad nav tā, ka tu... Tas ir liels plus, jā, ka tu vari startēt ar to minimālāko summu. Nākošā mēnesī vai arī tenī pašā mēnesī vari piepirkt klāt jau nākošo līmeni, nākošo, nu, tik tu gribi, tik tu arī pēc, tev nav nekādi tur obligāti pirkumi, kādi tev tur, nu, kādu līmeni tu gribi. Jā. Vari pēc pusgada, vari ātrāk, vari vēlāk paaugstināt savu līmeni, pats skaties un pats arī domā. Ko es vēl gribēju piemēķināt? Es gribēju piemēķināt arī par to, ka ir, piemēram, tāda mājaslapa, kur ir labākās, 500 labākās tīkla veida marketinga kompānija. Šī kompānija ir vienā no augstākajām vietām, un tur var pārbaudīt, cik katra kompānija maksā tīklā no $1, cik procentu. Un lielākā daļa parasti ir tādi 35%, ko kompānijas maksā tīklam. Šī kompānija maksā 62 vai 63%, tā kā arī tas ir liels plus. Tā kompānija ļoti dāsni dalās ar saviem partneriem, tāpēc arī cilvēks jau pirmā mēnesī var nopelnīt labu naudu. Es domāju, ka šodien jau informācijas būs ļoti daudz. Nākošo reizi parunāsim par produktu, kas ir šajā kompānijā, vai ne? Nu, tieši tā. Jā, tā kā teiksim visu labu un tiksimies nākošajā reizē. Jā, visiem jauku dienu un uz tikšanos. Atā! Atā!